Nu, ko? Čau, čau visiem, kas nāk meditēt. Labrīt un vai labdien, ja jūs kaut kā esat. Forši, ka esat šorīt šeit pieslēgušies un vienalga, kurā jūs esat vai Clubhouse'ā vai Instagram'ā. Paldies, kad atrodat laiciņu sev un atrodat to gribas spēku sevī šeit būt. Un tā kā tie, kas ir man rekur Instagram'ā, izstāstīt, kā jums šodien iet. Un par ko ir pateicības tie, kas atkal ir Clubhouse'ā, gan jau, ka esat jau, ja es tagad kāds pāris rītas pieslēdzies, zinat, ka es vienmēr saku ņemat savus rakstāmos un pierakstam pateicības, par ko šodien esam pateicīgi un kas ir labs mums noticies. Un ne tikai labs, kas ar mums noticies, bet ko mēs sevī novērtējam, varbūt mēs novērtējam to, ka mēs rekur esam šobrīd šajā meditācijā, vai arī ir no rīta kāda mierīgāka doma, vai kāds izaicinājums ir izdarīts pret sevīm, ar sevīm, un kaut kas foršs ir sanācis. Tā kā labrīt visiem, kas te ir, rekur, super, kas ir nāku Clubhouse'ā, rekur, čau Agnesei, Rūtai, Beātei, kas te ir, rekur, Ants, Diana, tiem, kas ir arī visiem Instagramā, forši, arī jums būt kopā šādi no rītiņiem un pabūt meditācijā. Un šodien, tā, es ceru, ka es varēšu tā forši izstāstīt, arī elpošanas vingrinājumu tā, lai jūs varētu saprast arī Clubhouse'ā. Tā kā klausamies un noteikti sanāks, es jums apsolu. Un tie, kas ir Instagram, tie arī var redzēt. Tad, iedomājamies tā, mēs apsēžamies tajā meditācijas pozājam. Un šis būs tāds vingrinājums, ko var darīt jebkurā dienas laikā. Viņš jums vienkārši ievieš harmoniju organismā. Un kas ir tas, ko es pati no viņa iegūtu, tad, kad es pirmoreiz sāku praktisēt, man bija... tā, kad bija vienkārši cikls neregulārs, varbūt ne tikai, bet man bija krampi baigi, un tad es atceros, ka es sāku praktizēt, un es tā kā ar mēnešu laikā vienkārši pazust krampi, jo tu ievies harmonijas savā ķermenī, ja? Un skatās, tev pateicības nāk, jo visāds forši, un tā kā kreiso rociņu paturam klēpītī brīvi, kaut kur, lai viņi ir, un labo roku ceļam uz augšu, ar īkšķīt labās rokas aiztaisam labo nāsu ciet, izelpojam visu gaisu ārā. Ielpojam ar kreiso. Aiztaisam kreiso nāsu ciet ar mazo pirkstiņu un izelpojam ar labo. Ielpojam ar labo. Aiztaisam ciet ar īkšķīt, izelpojam ar kreiso. Ielpojam ar kreiso. Aiztaisam ciet ar mazo pirkstiņu, izelpojam ar labo. Ielpojam ar labo. Aiztaisam ciet, izelpojam ar kreiso. Ielpojam ar kreiso. Aiztaisam ciet ar mazo pirkstiņu, izelpojam ar labo. Dziļi ielpojam ar labo. Aiztaisam ciet, izelpojam ar kreiso. Ielpojam ar kreiso. Aiztaisam ciet un izelpt ar labo nāsi. Ielpt ar labo. Un aiztaisam ciet rīkšķīt, izelpt ar kreiso. Paturpinam vēl minūtiņu. Es tikmēr jums ko pastāstīšu fonā, bet jā, šī ir elpa, viņa balansē. Mums ir tādas divas enerģijas, saules un mēnesis, vai sievišķā un vīrišķā, iņu un jāņu. Mēs citreiz sakām, visādi mēs viņus saucam, bet nu, iedomājieties, ir tāda aktīva, kad gribās visu darīties, jā, un viss, un varbūt, ka tā enerģija dažreiz pat daudz, mums ir tīpaši šajā laikā, ja mēs neko nedaram ļoti aktīvi, bet vairāk esam iekšā un pie datoriem, tad viņi ir tā kā varbūt tā, kad ir pārēm, ja, kad ir bišķiņ pa daudz, un tad šī elpa viņa sabalansē, noliek harmonijā. Un atkal tad, kad mums, piemēram, ir mazāk enerģijas, ka mums ir tāds slinkumiņš, tad viņa atkal izbalansē uz to, ka tev ienāk harmonijā atkal tādā, atkal līdzsvariņā uz to aktīvo. Tā kā vēl minūte paelpojam. Viņu var, kā es teicu, jebkurā laikā elpot, jebkurā vietā. Galvenais ir tāds, ka mēs iesākam, mēs aiztaisam labo nāsu ciet, izelpojam caur kreiso, un kad mēs beigsim elpot šo elpu, tad mēs beigsim ar to, ka mēs izelpojam caur kreiso. Ja? Tā kā vēl mazu mirklīti esam šajā elpas mierā. Un arī padodamies tā, paļaujamies tai jaunajai pieredzē, un tā jaunajai pieredzē, ka mums
Varbūt šis ir pirmoreiz, kad mēs pildam šo elpas vingrinājumu. Varbūt, ka mēs nav pirmoreiz, varbūt, ka mēs jau esam pildījuši, bet to, ka tas ir ok, kā man sanāk, nesanāk, vai varbūt man grūti roku noturēt. Tad uztaisam pēdējos trīs un trešo izelpojam cauri degunu ārā kreiso nāsi un tad noliekam plaukstiņas vienkārši ar skatu uz augšu un esam mazliet tādā mieriņā ar sevim un to, ka ok, tagad es elpoju, tā kā es parasti elpoju, lēni iep, lēni izelpa. Un man sanāk, man izdodas. Man izdodas būt šeit un tagad. No meditācijā liekam nodomu dienai, ko mēs redzam šajā dienā, kas mums ir pa darbiņiem jāizdara, ko mums gribās izdarīt, kas mums ir obligāti un varbūt ir tāds jau sašļuciens uzreiz pie tā iztaisnojuma muguru vēl taisnāku un paskatāmies, kā mēs to varam izdarīt ar lielāku prieku, aizrautību un baudu sev, jo sajūtu mēs vienmēr paši varam regulēt. Un kas ir tas, ko mums varbūt ļoti, ļoti gribās, bet šķiet, ka varbūt nepietiks laika, vai mēs to varam vismaz iesākt, iemērkt mazliet pirkstiņas tajā iekšā. Varbūt, ka mums tur ir jāgribētos tur zīmēt vai skriet vai nezinu ko, un tāds sajūta, ka vajadzētu to darīt ļoti ilgi un stundām. Tad iedomājamies, ka mēs to vienkārši darām tikai 5 minūtes. Iziešu izskriešu 5 minūtes ap māju apkārt, vai 5 minūtes pazīmēšu, vai 5 minūtes parakstīšu. Jā, tādu ieliekam savu tādu maziņu. Maziņo, foršo lietiņu, ko mēs gribētu šodien ļoti izdarīt. Un šo visu varat lēnām savā journalā, kladītē pierakstīt. Un arī pierakstīt to elpu, ka tā ir tāda, varat ieviest viņu jums pārsreiz dienā, ko praktizēt šodien tādu ritīgo praktisko jums iedodu. Lai ir tāds, kad ir tas tūls, jā, vai tas rīks jūsu kastītē, ar kur jūs varat strādāt, tad, kad jums ir mazliet skumji, mazliet, varbūt, kā es teicu, pa daudz enerģijas, pa maz enerģijas, tad šī ir tā elpa, kur jūs ritīgi sākārto, un kur ar jums var būt kopā. Un tad, kad jums ir tas, man vajag harmoniju līdzsvaru, es aizēju uzreiz pie šīs elpas. Tā kā tā. Paldies, ka jums esat kopā, ka tie, kas elpojas kopā, ar manīm un tie, kas varbūt nesam pieslēdzās, tad jums jāskatās atkārtojums meditācijai. Šī tāda pavisam īs vingrinājums priekš elpošanas, kas saliek tev harmonijā, sabalansē tevi. Un ja kāds grib Clubhouse atnākt parunāties, droši var atnākt parunāties, vai tie, kas arī palasījuši, kur Instagram mums te bija pateicības sarakstīts, kamēr mēs elpojām. Palasīs, lai mēs arī uzpildamies par pateicībām. Ja? Novērtēju, ka jau trešo dienu esmu šeit meditācijā. Super! Jā, forši. Pateicība par foršo skrējienu ar saulāktu vai saulriet. Klausīties to podcastu ar lielisko doktorīnes. Ojo, Ines Miller, zelts mums, zelts. Pateicība par jaunu dienu, yes! Pateicību par skaisto skatu uz jūru, Alis, super. Pateicos par skaisto saulīti, nespēju vienkārši būt šeit, un tādēļ, forši. Es kā biju mazā pastaidziņa, es biju Rīgā, un tāds arī saule, un tāds pavasarīgais, un arī cits nomainīt citu šito tēmu ielu, jā. Jā, man šī bija pirmā reize meditēt, super, tiem, kam pirmās reizes apsveicens ritīgi uzliekat sev, uzsitat pa plecu, apmīļojot, un tas ir tā ir liela uzrīkstēšanās, ar to vien jau pietiek, ka šodien, es pamēģināju kaut ko jaunu, kaut ko, kas man likās, varbūt man nesanāks, jo, bet sanāca, forši. Un 12. Mēs parunāsim Clubhouse'ā par agro celšanos, par to, kā tas ir 5 AM klaps, jā, un tas sarunā var piedalīties visi, varēs uzdot jautājumus, un mēs padalīsimies ar savu pieredzi un noteikti kādiem padomiem, un es neesmu baigais hardcore šobrīd uz agro celšanos, es vairāk ļaujos, bet, nu, mans vēlais cēliens ir arī 6:20, tāds, un šo elpoze praktizējumu tev iepriekšējā laivu. Yes, super good, jā. Šā elpošanas ir foršas. Elpošanas katru dienu, piemēram, šo, ko es jums šodien mācu,
Es, kad viņu iemācījos, es 3 gadus pēc kārtas katru dienu praktizēju. Viņi ir tiešām tādi, jūs meklējat kaut ko, kas jums ievieš harmoniju dzīvē, bet, kā jūs vienmēr stāstu, prakse, jo bez prakses, nu, tu neko nevar izdarīt. Tā elpa nestrādā tikai tad, ja mēs šodien vienreiz, rekur 3 minūtes papraktizējam. Ja jums ir tā, kad nav balansa dzīvē, kad vajag vairāk harmoniju, tad ņemat šo elpu, praktizēja katru dienu no rīta, kāds 5 līdz 7 minūtes, vakarā 5 līdz 7 minūtes. Var sākt ar mazumiņu, var sākt ar 2-3 minūtēm un tad vienkārši tā kā uzbūvēt nākošajā nedēļā 4-5 minūtes, pēc tam 5-7, ja viņi ļoti, ļoti sakārtos, jums apsolu. Visforšāk ir, kad no sākuma pirmās 60 dienas divreiz dienā no rīta un vakarā, un pēc tam jau var vienreiz dienā būs sakārtojies skaisti, bet viņai tiešām ir efekts. Un tur tāda kombinācija, ko es agrāk darīju, un tiešām super. Vajag, un es arī šorīt pamodos, man tāds, vajadzētu tādu harmonisko kaut ko. Un uzreiz es piešu tās elpas, jo viņi man jau automātiski ievieš tajā stāvoklī, ka viss ir kārtībiņā. Tālūk. Paldies visiem, kas bija, piedalījās gan Clubhouse, gan Instahouse. Un tad tiekamies 12. uz to. Un jā, lai foršas visiem dienas, lai izdošās tos nodomus šodienai un brīvdienām liekat. Un tad tiekamies pirmdien. Tā, Inga raksta, kad pieslēdās tikai tagad, mēs jau darījām elpu, es centīšos saglabāt, es vakardien arī centos saglabāt savu video, bet es nezinu, kāpēc viņš tiešām vajag uz manību apvainojos, dažreiz nesaglabājās, bet par 5M varētu būt kaut kas arī Instagramā. Zini, kā es varētu nelegālu laivu palaist cauri, arī tā kā, nu, nevis cauri, bet tā kā šādi, kā es runāju, bet tad ir baigā skaņa tā kā no Clubhouse. Nu, viņa būs tāda, zini, kā tāda, tur, kur es runāju, tur būs normāli, bet tur, kur citi runā, viņa tāda bišķiņ čārkstošā, es pamēģināšu, varbūt tās, ja būs tā, kad, ja būs okei. Okay. Bet Clubhouse arī ir tā foršā lieta, ka tu vari staigāt apkārt un kaut ko tur darīties un vēl citi, jo tur ir. Rīt, tev nav iPhones, jo es tev varu aizsūtīt ielūgumu, ja tev gribās uz to sarunu 12. būt. Jo, protams, man arī vienmēr patīk, kad ir tā kā, nu, vairākās vietiņās tas viss notiekās un tā. Varbūt spierināšu, varbūt klienta būs okei arī Zoomā pieslēgties, tad redzēs. Labi, lai super dienas. Un jā, tie, kur tikko ienāk, noskatoties atkārtojumu, bija viegli forša elpa jūsu harmonijai. Un tiekamies pirmdienas, domāju, kad meditācijā. Atkal, ja? Tāpat tā 11. kā vienmēr, lai mums super, super, super duper dienas, ja? Devai, čau!